Sveika Latvija! Šāds auklis pavada 13 līdz 15 gadus vecus latviski runājošus jauniešus no ASV, kas Amerikas Latviešu apvienības izglītības programmas brauciena ietveros, apceļo savu senču dzimteni, lai paši savām acīm redzētu to, kas stāstīts mājās un mācīts svētdienas skolā. Mēs gribam, lai mūsu bērni izbaud un lai izjūt tāda vairāk tā piedarīšanas izjūta Latvijai daži. Daudz mūsu bērni pirmo reizi Latvijā, viņam nav bijis tā iespēja atbraukt ar vecākiem vai vecvecākiem. Kā tu brauc kā tūris, tu nedabū izbaudīt visu Latviju plašumā. Šādus braucienus šoreiz jau 35. Amerikas Latviešu apvienība organizē kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas. Divas reizes gadā, jūnijā un augustā, jauniešiem dota iespēja apceļot Latviju gidu pavadībā apmeklējot pilis, baznīcas un novadu muzejus, vērojot, kā top tautas māksla audēju, dzintara meistaru un keramiķu darbnīcās. Šajā laikā mēs apceļosim visas Latvijas četrus novadus. 20 un viens no lielākajiem notikumiem ir tas, ka mēs 21. Jūnijā ejam uz pieņemšanu pie valsts prezidenta. Kopīgi arī Latvijā svinēsim Jāņus, apmeklēsim Nacionālo biblioteku un ļoti daudz citas ievērojamas vietas. Jo mēs ejam latviešu skoliņās sestdienās, ejam Garezera vasaras vidusskolās. Tā ir viena lieta, tas ir Amerikā, bet kad tu tiešām atnāc uz savu tēvu zemi un redz, par ko tā runāšana ir, un tad tā saprošana ir vienkārši vairāka. Un tuvāka saista, un tā cerība varbūt viņa atkal gribēs atbraukt. Man tiešā reize Latvijā, bet pirmo reize bez vecākajiem, un pirmo reize, kas atcerēties ārā no Rīgas. So, es neesmu neatceros Latvijas mazas pilsētas no mazām, un man tas tiešām jau interesē. Līdz ar geogrāfijas un kultūras iepazīšanu dziļāk izzināta tiek arī Latvijas vēsture. Vēsture, es domāju, paliek dzīvāka. Ka viņi tagad ir atnākuši Latvijā, un viņi var iet un noklausīties par Rudolf Blaumann viņu dzīvi, un tas paliek reolā roši viņiem. Brauciena neatņemama sastāvdaļa ir vienaudža iepazīšana Latvijas skolās. Šoreiz viens no pieturas punktiem – Andra Eglīša Ļaudonas vidusskola Madonas novadā. Domājām tā, lai būtu interesanti gan mūsu skolēniem, gan arī Amerikas bērniem, lai tā būtu tomēr vairāk atpūta un bērni varētu savstarpēji mēģināt atrast kopīgas intereses runājot, nu un arī varbūt dienas beigās jau vienkārši sakot sadraudzēties. Tā ir jauna izdevība veidot kontaktus ar citiem jauniešiem ārpus Latvijas un uzzināt kaut ko jaunu par to, kā viņiem tur iet, tā būtu lieliski iespēja, ja mēs arī varētu pie viņiem tikt un šos te kontaktus veidot ar viņiem kopā, lai šī saikne ar Latviju un Amerikas latviešiem būtu vēl spēcīgāk. Ir interesanti, jo ir cita sabiedrība tieši, bet arī bērni ir bērni, es teiktu, jo mēs visi esam cilvēki un viegli sadzētēties, visiem ir citas intereses un so man Es domāju, nebūtu grūti sadarboties. Viesošanās nobeigumā Amerikas jauniešiem paredzēta visaugstākā līmeņa tikšanās ar valsts prezidentu Raimondu Vējoni, kā arī kopīgs jauniešu sadraudzības pasākums Rīgā. Ir plānota tikšanās Amerikas Savienoto Valstu vēstniecībā un Nacionālās bibliotekas apmeklējums. Un arī ne mūsu skolēni visi, diemžēl, ir vēl paspējuši to izdarīt. Tā kā es domāju, ka arī mūsu skolas skolēniem šī diena būs ļoti interesanta. Pēdējiem bagāti izvērsīsies viesošanās Liepājā, jo grupas audzinātājs Mārcis pieņēmis īpašu lēmumu. Iesaistoties projektā iespējamā misija, viņš nolēmis kļūt par fizikas pasniedzēju Liepājā un palikt uz dzīvi Latvijā.